Es teiktu, ka es būvēju kustību, kas aicina cilvēkus biežāk apskauties. Tas ir tas, ar ko es nodarbojos. Lasot dažādas pētījumus, atklāju to, ka ikdienā pieskāriens un apskāvieni ļoti svarīgi, lai attiecībās uzturētu tuvību un siltumu. Un tā arī man radās ideja par drēbēm, ar kurām varētu apskauties. Bija pirmā kleita, kur es atceros. Es viņu biju uzvilkus mugurā, pati testēju un biju mājās, kad gatavoju vakariņas. Un atnāk mans vīrs, viņš tāds, tev ir mugurā tas? Un es saku, jā. Un viņš uzreiz tā kā izmēģina. Un es saprotu, vāc, šis riktīgi strādā. Man liekas, ka visa sāles nav idejā, bet tajā realizācijā. Un ja tā ideja ir ar kaut kādu pievienoto vērtību, tad tas ir tas, nu, kas, manuprāt, arī var izdoties. Sazvanīšanās un sazināšanās ar cilvēkiem ir 90% mana darba. Nu, tas ir, principā, tas, kas aizņem visvairāk laika. Nepazīstamie numuri ir tas, ar ko es nevaru riskēt. Jo mans telefons tāpat parādās kontaktu lapā un man var zvanīt jebkurš. Kā reizi šovasar man bija tāds viens zvans, kuru, ja es palaistu garām, tad man būtu ļoti žēl. Es jau biju devusies tādā brīvdienu atpūtā, bija silta vasaras diena, piekdiena. Un bija atlikusi nedēļa līdz izstādē Frankfurtē, kur mēs ļoti gribējām būt. Tā tur ir eko modas izstāde, kas notiek divreiz gadā, un viņiem ir liels konkurss. Bet tad nedēļa pirms izstādes piekdienā man zvana numurs no Vācijas. Un es paceļu un man saka, ka viņiem atbrīvojusies tieši viena vietiņa un vai mēs to gribētu ņemt. Tā kā, ja es būtu palaidus garām šo te zvanu, tad noteikti viņi būtu zvanījuši nākamajam tajā sarakstā un mēs būtu zaudējuši. Ja grib ar uzņēmēju darbību tikt ārpus Latvijas un teiksim, arī plestēs, tad ir ļoti svarīgi satikt šos te ārvalstu partnerus.